Sveicināti, draugi! Šajā reizē meža taka mūs ir uz veselu nedēļu ir ievilkus dziļi, dziļi mežos. Mērķis ir izbaudīt stalbriežu buļa visintīmāko dzīves posmu. Šajā reizē mēs aicinām arī jūs aktīvi iesaistīties meža takas veidošanā, un ja jums ir izdevies nofilmēt kādu skaistu video, droši sūtiet mums, un iespējams mēs ieliksim to jaunākajā meža takas raidījumā.